ja vēl būtu, nezinu, gads, divi jāspēlē bez skatītājiem, tad es droši vien karjeru būtu beidzis jau daudz ātrāk. Kādi ir tavi lielākie izaicinājumi jaunajā amatā? Es nevarēju iedomāties, ka būs tik traki. Pa čempionu titulu varbūt kāds mēs sapņojām, bet skaļi nerunājām. Kur tu smēlēsi to motivāciju savā karjeras laikā? Sveiciens visiem VF podcasta klausītājiem un skatītājiem. Nu atkal klāt jaunā epizode. Šoreiz man viesis Rinalds Sirsniņš, basketbola klubu Ogre ģenerālmenedžers. Sveiks, Rinaldi, kā klājās? Sveiks, paldies. Paldies, ka uzaicinājāt. Es domāju, ka būs aizraudīga saruna. Nu, cerams, jā. Kur mēs esam? Mēs kā vienmēr esam mākslas telpās uz Zeumu. Tā kā droši nākt aplūkot izstādes. Un paldies par viesmīlīgo uzņemšanu. Rinaldi, Ogrē basketbols ir vienmēr bijis numur viens sporta veids? Nu, es domāju, ka jā, vismaz kopš sevi es atceros, tad tas basketbols tomēr bijis top viens sporta veids. Vienu brīdi bija diezgan augsts kotējās arī Ogres hokeja komanda, bet tas jau bija daudz gadus atpakaļ. Nu jā, nu varbūt negribu noniecināt handbola komandu, kas vienmēr cīnījusies par arī par godalgām Latvijas augstākajos čempionātos, bet tomēr es teiktu, ka tā apmeklētība un ažiotāža ar basketbolu vienmēr bijis daudz lielāka un nekā citiem sporta veidiem. Kā bija tavā bērnībā, kad tu sāki trenēties? Kas bija tas pirmais cilvēks vai tie celmlauži, kas to basketbolu zogri aizveda? Nu, varbūt to vēsturi es tik labi nezinu, bet es zinu to, ka es sāku trenēties. Man vecāka aizveda laikam 6 gadu vecumā uz Ogres basketbola skolu, un tur bija mans pirmais treners Jānis Puzāks, kas arī ievilka, teiksim tā, vai iemācīja to mīlestību pret basketbolu. Es domāju, ka ļoti daudz puiši var tieši pateikties trenerim Jānim Puzākam, kad ir ielicis viņš gan disciplīnu, ja, mūsos, gan teiksim, darba ētiku. Es domāju, ka viņš ir viens no teiksim, tiem celmlaužiem, kāpēc Latvijas kartē basketbols, Ogres basketbols ir redzams. Jūs arī ar bērzu iepazināties pie trenera Puzāka treniņos? Jā, tā arī bija, ka mēs sākām kopā trenēties. Tad jau mēs gājām blakus klasēs. Tā kā, jā, daļa basketbola arī bērs satikos. Kāpēc šogad bērs no Ogrē, bet ir pie Zeļiem? Jo bērs ir vienmēr, nu tā kā, bērs ir vienmēr to savu miera vietu atradis Ogrē, kad viņam nav bijuši kādu citu piedāvju sezonas sākumā, viņš vienmēr bijis Ogrē un šogad Zeļos. Nu, tas laikam jāprasa viņam pašam, bet nu, bet bija piedāvājums? Nu, mēs runājām, jā, bet teiksim atklāti, Zeļa piedāvājums bija labāks, un mēs īsti nevarējām, teiksim, Ogres klubs nevarēja pielīdzināt to, ko Zeļa piedāvāja, un ļoti zolīdi izrunājāmies, un, protams, un tas bija, bērs tagad dzīvo Rīgā, viņam ir ērtāk trenēties šeit, viņam ērtāk bija rehabilitācija iet Rīgā, tā kā, nu, ļoti viss saprotams, tā kā, lai veic, gaidīsim 29. Decembrī viņu Ogrē, uzņemsim droši vien, kā jau savējo, bet novēlēs viņam zaudējumu. Parunāsim par to uzņemšanu. Jo Ogrē tagad ir jauna basketbola hala. Rīgā jau, nezinu, vairākus gadus tiek runāts par to, ka nav šī infrastruktūra Latvijas basketbolam tik laba un atbilstoša. Un tagad gan noteikti tā zāles būvniecība, bet vai tu vari pastāstīt rīdziniekiem, kā var vienkārši paņemt un uzbūvēt jaunu arēnu? Un tā labi skan, paņem vienkārši uzbūvēt. Skaidrs, ka tas nav vienkārši, un lai līdz tam tiktu, mēs visu Ogres novads jau sen gaidījām un cerējām, ka tā hali būs jauna arēna. Un, nu, paldies Ogres pašvaldības vīriem un dāmām, kas lēma. Jo, nu, protams, viss saprot, ka tās milzīgas finanses, bet, nu, es teikšu tā, tā ir tiešām modernākā arēna Baltijā. Tā ir modernākā, iespējams, skola Baltijā, un Ogres novads var lapoties tiešām ar to. Vai tur arī ir nu, kojas un izmitināšana tiek nodrošināta tajā zālē? Vai? Nē, izmitināšana nav.
Mums ir atjaunotas tāda dienesta viesnīca blakus tur, tā kā, nu, nav tā pati ēka, bet ir blakus un es domāju, ar to arī baigās problēmas nebūs. Nu, tā kā var piesaistīt jauniešus no tuvākiem reģioniem un arī nogri tagad ir tāds reģionālais centrs pa lielam kļūst. Jā, jā, noteikti. Šovasar viss Latvijas basketbols piedzīvoja vēl nebijušu notikumu, tik sasniegta piektā vieta pasaulē. Saka, lūdzu, vai Latvijas klubi ir arī izjutuši kaut kādu ieguvumu no šīta visa panākuma? Nu, es domāju, ka tas nenotiek tik ātri. Ja? Mums tas, teiksim, tas pienesums, Latvijas basketbola izlases pienesums klubiem būs mērāms tikai, nezinu, gada griezumā vai pat ilgāk, jo es domāju, tas lielākais, ko viņi ir izdarījuši mums labu, tas ir rosinājuši cilvēku atkal milzīgu interesi par basketbolu un tādējādi cerams, ka uz mūsu klubu spēlēm nāks arvien vairāk un vairāk cilvēku. Hei, vai zināji, ka Viršu veikals tagad pašā Rīgas centrā? Ejam iekšā! Kā vienmēr, jūties kā mājās. Kafija pati labākā Viršos. Kas dara, tas izdara. Viršos vienmēr ļoti garšīgs ēdiens un vienmēr draudzīgi piedāvājumi visiem. Uzņemiet savu enerģijas lādiņu tepat Viršos, lai jums pietiek jaudas gan atpūtai, gan treniņiem. Kādi ir tavi lielākie izaicinājumi jaunajā amatā? Vai esi jau apredzis ar to, ka tu esi ģenerālmenedžers, nevis spēlētājs? Teikšu jā. Domāju, ka ir liels progress salīdzinoši pagājušajā gadu, pagājušo sezonu, jo pagājušajā sezonā, ja godīgi, es vēl biju, teiksim tā, vēl rāvos laukumā un nebija nolicis pilnībā tās kediņas malā, bet... Bet šogad jau tu uzspēlēji? Nē, šogad es nespēlēju. Neesmu atklāšanā? Nu atklāšanā, bet tas jau vairāk tāds plezīrs, zini. Tas Tur var arī ar plus 5 kilogramiem uzspēlēt un iemest trīnīt. Bet, nu jā, un tie pirmie, es domāju, tās pirmās apdedzināšanās man jau bija pagājuši gadi. Kad vajadzēja, teiksim, nu, izkāpt no savas komforta zonas kaut kādās situācijās, kad vajadzēja runāt daudz ar aģentiem. Nu, tu ļoti labi pats zini, kā tas ir, kā ir visādi līguma slēgšanas un sponsoru runāšanas. Basketbola savienība bieži viesas, ja, un bieži komunikācija, tā kā, nu, bija daudz kas jauns, un teikšu atkal, šogad ir daudz, daudz vieglāk. Cik ir liela tava loma spēlētāja komplektācijā? Jo, nu, zināms, ka Eiropā tajā vasītī vairāk jau nosaka treneris, un ko treneris grib tādu spēlētāju ņem. Vai tev arī ir teikšana, un cik liela teikšana varbūt tu esi tas, kas komplektē komandu ogrē? Daļēji, jā, es domāju, ka tas ir viss kopdarbs mums ar treneru štābu. Viņi iesūta savas idejas, es pretī savas, meklējam, skatāmies, kā mēs finansiāli varam, nevaram, liekam kopā uz papīra, pirms sezonā skatāmies, kā mēs redzam savu zīmējumu. Nu, tas nav vienpersonisks noteikti lēmums, tas ir, nu, kā jau es minēju, tas ir kopdarbs ar treneru štābu. Kāda ir šo sezonu Ogres kluba mērķi? Un vai ir kāds arī jau 5 gadus plāns, tu esi salicis jau kaut kādus. Ai, nē, 5 gadus plāns man nav, tas būtu pārāk tālajoši skatīties, domāju, bet viens no mērķiem droši vien, ka būtu šo zonu VF uzvarēt. Nu, Prometeju jūs jau uzvarējāt. Prometeju mēs uzvarējām. Pirmais Latvijas klubs. Dabūjām gan pērie nākamajā spēlē, tādu pamatīgu, bet jā, nu, skaidrs, ka gribam cīnīties atkal būt medaļnieku skaitā Latvijā un gribētu finālā Latvijas kausā būt. Un iespējams arī Latvijas kausa finālmaču attiecīgi rīkotu Ogrē. Nu jā, kāpēc nē, jauna zāle un manuprāt tas būtu piemēroti. Vai tu vari atklāt saviem pretiniekiem, kāds ir Ogres kluba budžets šogad un cik liela daļa pašvaldība jums palīdz? Nu, droši vien, ka... Aptuveni, jā, jo tie skaitļi, viņi mainās, viņi ir... Mēs nekad nezinām, kas būs rīt, nu, jā, kāds sponsors, bet, nu, pagājušajā gadā, 2023. Gada budžets bija ap 450 tūkstošiem, plus mīnus, un, nu, šogad, es domāju, kaut kas līdzīgs būs šajā sezonā. Un pašvaldības daļa ir vairāk kā plus? Pašvaldības daļa ir stiprs...
pārākums par citiem. Tā kā, nu, tas ir procentuāli, domāju, kad 80%. Un privāto finansējumu ogrēt, nu, tas ir ļoti liels izaicinājums palīdz, nu, tā kā piesaistīt kādu privāto sponsoru. Jā, protams, tas ir ļoti sarežģīti, bet prieks, ka arvien vairāk nāk sevišķi vietējie uzņēmēji palīdz. Un es domāju, tādajādi mēs arī pēc laika bišķiņ izlīdzināsim to procentuālo attiecību pret budžetu. Un, nu, jā, aicināšu, protams, visu ogars patriotis nākt un palīgā. Tu pats izlasē debiju piedzīvoji 2009. Gadā, un tad vēlreiz tu piedzīvoji, nu, ne jau debiju, bet atgriešanos 33 gadu vecumā. Kā tu pats atskaties šo laiku un ar kādām sajūtām tu piedzīvoji šīs spēles izlasē? Jā, viennozīmīgi tā mana otraizēja atnākšana izlasē bija daudz emocionālāka, jo, nu, ja es debitēju vēl salīdzinoši kā zaļš gurķis, tad tikko bija tagad vai nekad izlase bija, nu, nostīt izgāzusies un bija pārbūve uztaisīta, sāka treners Bagatskis pārbūvēt vispār izlases modeli. Un, jā, nu, tas pirmais posms bija forši, jo atkal bija vecie izlašu biedri, mēs bijām sanākuši kopā. Rezultāti nebija tādi, protams, kā mēs paši vēlējāmies, bet nu, tāds emocionālāk atgriešanās bija viennozīmīgi manā 33 vai 34 gadu vecumā izlasē. Un arī, protams, pilnā arēnā. Pilnā arēnā. Ļoti žēl, ka neizdevās izcīnīt uzvaru, bet nu, viss notiek, kā tam bija jānotiek. Tā kā emocionāli viennozīmīgi tā bija man viena no labākajām spēlēm. Spēlēt prot daudz. Laukumā visu izšķir detaļas un nianses. Katrā uzbrukumā, katrā aizsardzībā. Jo augstākā līmenī tu spēlē, jo likmes un prasības ir augstākas. Mēs strādājam dienu no dienas, gadu no gada, lai slīpētu katru sadarbību, saspēli un metienu. Tikai tāpēc mēs uzvaram. Rietumbanka. Kvalitāte nekad nav nejaušība. Es gribēju parunāt arī par basketbola klubu Jēkabpils noteikti, kurā tu esi pavadījis arī ļoti lielu daļu savas karjeras. Un es domāju, ka nu, tu, man liekas, pa Jēkabpilu nevar mierīgi pa ielu pastaigāt, vai ne? Tev uzreiz atpazīst, es ticamāk, vai pienāk un raust uz visām malām. Bet tas jautājums, vai pašvaldībām ir jāfinansē profesionāli basketbola klubi, tavuprāt, Latvijā? Nu, noteikti, jo nu, nu, bez pašvaldības liela, teiksim, atbalsta, nu, ļoti grūti izdzīvot mūsdienās, jo katrs saprot, nu, ja te nedabū privāto sponsoru kaut kādu Prometeja tipa miljardieri, ja, kas var tur pāris miljonus katru sezonu atmest, nu, tad nu, tā ir ļoti sarežģīta privātiem nodrošināt, teiksim tā. Varbūt tu vari nodrošināt vienu sezonu, bet tāda ilgtermiņā es nezinu. Nu, man liekas, ka tas ir ļoti sarežģīti. Nu jā, tāpēc, kad, jo es varu tādus virspusējus paralēlus vilkt, nu, Jēkabpils un Ogre. Jo, nu, manuprāt, tā ir tāda, nu, komanda, kas nenāk no galvaspilsētas. Komanda, kas ir savā reģionā, nu nevis reģionā, bet Latvijā. Ļoti spēcīga komanda, kas cīnās par medaļām. Arī Jēkabpilī jūs izcīnījāt divas bronzas medaļas. Un jā, un man ir, nevis man, bet man liekas, ka cilvēkiem vispār ir žēl, ka tāda komanda kā Jēkabpils var pazust tā pēkšņi no tās kartas. Un vai tur nav kaut kāds paralēls, nu, vai Ogrei gadījumā nedraud nekas tāds tamlīdzīgs? Un kā izvairīties no tā, piemēram, lai neatkārtotos varbūt Jēkabpils variants? Nē, nu, es ļoti ceru, ka neatkārtosies. Tomēr Ogrei ar Jēkabpili varbūt kaut kādā veidā nav zolīdzi salīdzināt, jo Ogrei tas basketbols ir vienmēr bijis, teiksim, apakšā tā piramīda bijis ļoti spēcīga, tikai ilgas gadus nebija tā, teiksim, tā virsotnes augstākā komanda, jā. Bet vienmēr tā piramīda ir augšgals, jā, tā piramīda vienmēr sportskola, Ogres basketbola sportskola ir vienmēr bijusi ļoti spēcīga un arī kotējās Latvijas līmenī kā viena no top jaunatnes skolām. Un, nu, Jēkabpilī bija iztrūkums. Jēkabpilī varbūt mēs sākām no otra gala, mēs uztaisījām to virsotnes komandu, jo tā jaunatnes līga nebija, nu, bija varbūt dažas komandas, bet kā es atceros, ka uztaisījām lielo klubu, tad ir nenormāls pieplūdums bērniem arī Jēkabpils sportskolā.
Kā tu pats atskaties uz savu laiku Jēkabpilī? Bija forši, nu, man patika. Tiešām es izbaudīju tur. Cilvēki nāca, fanoja, vienmēr bija pilnas zāles, kā jau teicu, uz ielām nāca sveicināties un novēlēja labus vārdus nākamajās spēlēs. Un man patika, tiešām bija arī gan menedžeri, gan ģenerāli menedžers, man bija super džeks un nevienu sliktu vārdu nevar teikt. Ļoti žēl, kā jau tu minēji, ka Jēkabpils vismaz pašlaik nav augstākajā divīzijā. Labi, parunāsim par tavu basketbolistu karjeru un pārēsim nedaudz sarunu par Rīgas konto. Pirms Rīgas konto mēs runājam, ka tu un bērns jūs bijāt kopā spēlējuši vienā vecumā, bet vēl bija tādi kungi kā Gats Jahovičs, Andris Biedriņš, jūs visām jaunatas izlasēm izgājāt kopā. Un tad jūs nonācāt, tu nonāci, un arī vispārēji jūs nonācāt Rīgas konto, kas bija tāds jaunizveidots klubs. Un interesanti, ka tas bija gan klubs ar budžetu, jo tur bija gan leģionāri, gan labi spēlētāji, kas cīnījās finālā, gan arī ļoti daudz jaunie spēlētāji. Nu, tādi no izlasēm paņemti. Un tev bija piedāvājums no Ventspils. Kāpēc nepiekrīt Ventspils piedāvājumu? Labi informācijas, jā, tā tiešām bija. Pēc skolas beigšanas mums piedāvāja ar bērnu gan Ventspils, gan Skonto, bet mūsu gadījumā izvēle bija ļoti viegli, jo mēs tiešām līdz dzīvojām gan Brocēniem, gan jau jaunajam Skonto veidojumam. Tā kā, nu, tas bija tāds loģisks solis tikai turpināt vai uzsākt profesionālo karjeru tur, kur tu, kam tu esi sakojis, kam tu esi līdzi jutis. Kuras spēles tu esi apmeklējis un jā, nu, teiksim tā, nu, liels šaubas nebija izvēlētos starp Skonto un Ventspili. Nu, tas jau tajā brīdī jau bija tāds lokāls patriotisms, vai ne? Nu, ka mēs esam rekur, mēs no Lūgas, mēs esam Rīgas džeki, mēs tad arī spēlēsim tajā Skonto. Tagad, laikam, nav tāds novērojums, ne? Jo ir spēlētāji, kas no Ventspils var pārēt uz VF, no VF uz Ventspils. Nu, jā, bet tad jāsaprot arī, ka, zin kā, jo tu ilgāk esi profesionālā sportā, jo, nu tomēr finanses un visādi citi blakus apstākļi nosaka, ka tev izvēle par jauno klubu. Tā kā, nu, kamēr tu esi jauns un tev, teiksim, tā pieredze vēl nav, nu, tu ej, kur tev prāts vai sirds saka. Jā? Nu, kā bija atskatoties uz to Skonto laiku, vai nebija pagru ielikt pie večiem uzreiz? Jo tagad jau daudz tiek runāts par to, ka, nu, reku, šie džeki vēl nav gatavi, nu, pa jauniešiem, vēl nevajag iet pie uz pieaugušo basīti spēlēt, vēl mums jāpauklējās, kā teikt, varbūt tās ar viņiem. Tavā gadījumā jūs vienkārši džeki ņemiet, mauciet, reku, visi priekšā, visi pieaugušie Ventspils tur. Zin kā, bija pirmā saskars, mums bija 15 gadu vecumā, tad mēs gatavojamies U16 čempionātam. Mēs bijām tādā, varbūt, kā eksperimentālā kārtā ielikti Latvijas basketbola amatieru līgā, tur, kur jau spēlēja veči. Tas ir līdzīgi tā kā Olībet, tagad, nu, piemēram, Olībet, nu, entuziastu vai tur kaut kas iespējams, kaut kas tamlīdzīgs, tikai, nu, tā amatieru līgā bija viena komanda, kas pagājušajā gadā spēlēja augstākajā līgā, tas bija Policijas basketbola klubs, un viņi spēlēja tajā amatieru līgā. Un 15 gadu vecumā tas bija tiešām tāds izaicinājums liels. Jo ķermeņi bija vienmēr pretī nobrieduši lieli un tādējādi mūs gatavoja Eiropas čempionātam kadetiem. Un, nu, tā bija tāda milzīga pieredze. Es domāju, ka Jānis Gailīts varētu pastāstīt arī pāris stāstus, kā viņš ir, kāda viņam pieredze ar policijas BKI bijušas. Tā kā, bet, nu jā, un es domāju, tas pirmais posms bija, kas jau iedeva tādu mentālo un pārliecību, ka mēs varam ar fizisku spēku spēlēt. Un tajā 17 gados jau tu vienkārši ņēmi un mauc tikai. Un tad nebija tāds, tu jau esi norūdīts, jā, un tev nav tāds šoks, ka tev iemet uzreiz pie večiem dragāt. Jā, es teiktu, ka tā arī bija. Cik vērtīgs bija tavs laiks pavadītais Skonto? Nu, šajā ziņā kā tu tagad atskaties? Tā grūti pateikt. Nu, noteikti jāsaka paldies Skonto,
kad es tiku droši vien atkal uz izlasi un U20, un tajā man pamanīja Anvils un varbūt nebūtu skonto, nezinu kā būtu, bet katrā ziņā treniņa apstākļi bija ideāli, skonto bija nodrošinājuši, nu viņi varbūt kavēja kādas maksājumus, bet treniņa process, treniņa apstākļi, viss ķeizermeši tikko bija uzbūvēts, tā kā, nu, tur kā, nu, tiešām bija fantastiski. Un, jā, tev pieminēja Anvils, Latvijas klubu basketbola sakotājiem. Nu, Vloclavekas Anvils jau ir zinām komanda. Vai Vloclavekā bez basketbola vispār ir kaut kas cits? Ko darīt? Es domāju, ka nē, ja godīgi. Nē, ir kaut kādā NTA līgā futbola komanda, bet, nu, tas, domāju, ka tas tāds vairāk amatieru čempionāts arī, bet, nu, tur visi pilsēti dzīvo basketbolam, tur tā jaunā zāle, vecā bija vēl zāle, ka bija pārpildīta, tad viņi uzcēla to jauno zāli. Jaunā ir tā, kur tagad vēl joprojām spēlē? Tā vienmēr bija pārpildīta, nu, tur pirms spēlēm, pēc spēlēm arī, nu, tur ažiotāža bija milzīga. Interesi par basketbolu milzīgi, tā kā, nu, fanu atbalsts milzīgs, tā kā, nu, tur bija bauda tiešām, tur man bija tāda pirmā pieredze tāda, ka wow. Cik liela bija atšķirība organizatoriski? No skonta aizbraucot uz Anvilu? Es teicu, ka tas bija tāds liels solis augšup, jo, nu, lai saprastu, ka mums bija sava arēna, ja, mums atnāca, mums bija 5 treneri, mums bija dakteri, 2, mums bija 2 fizioterapeiti un mēs atnāca fizioterapeits jauns un kas bija strādājis ar poļu olimpiešiem. Un viņš saka, kāpēc zālē nav sāls vannas? Sāls vannas. Jā, kur mēs, nu, tā kā kājas sālī tur. Tad viņš saka, kāpēc nav pirts izbūvēta? Kāpēc nav augstais basēns? Nu, sākot prasīt. Nākamajā dienā mēs skatāmies uzsākuši remonta darbus. Tad mums bija gan tāda liela, kur sālī turējām kājas, gan pirts, gan augstās vannas, gan, nu, tādā, nu, tur viss profesionāli ļoti. Cik ļoti palīdzēja tas, ka kopā ar Gati Jahoviču aizbrauci? Ka nebija tomēr pirmā pieredze vienam? Jā, tas bija, par cik mēs ar Gati tieši bijām nospēlējuši U20 čempionātu, un viņš bija viens no iemesliem, droši vien, kam zvanīja prezidents Anvil, un nu, bija daudz vienkāršāk. Zini, ka tu aizbrauc uz valsts, kurā tu īsti valodu nezini. Tajā laikā angliski poļi arī diez ko labi nerunāja. Kā jūs komunicējāt savā starpā? Angliski. Bet, nu, teikšu tā, es kaut kādās 3-4 mēnešos jau varēju poliski jau komunicēt. Vienkāršā valodā, bet varēju. Kas bija tavs bērnības elks basketbolā? Nu, no latviešiem tas bija Raimonds Miglnieks. Kura spēlēja, sakoja, skatījos, un man bija, teiksim, tas gods arī pie viņa patrenēties kādu laiku. Un, nu, runājot varbūt tādā NBA kontekstā, nu, noteikti tas bija Michael Jordans, kuram, man liekas, mēs visi pagalmu zēni sakojām līdzi un gaidījām to svētdienas vakaru, ka būs spēle vai NBA apskats pa Latvijas 7. televīziju. Tā kā, nu, jā, tie bija mani alki. Tu esi spēlējis ar vairākiem ļoti meistarīgiem leģionāriem Latvijas basketbola līgā. Kurš tavuprāt ir meistarīgākais komandas biedrs, ar ko tu esi spēlējis? Tieši leģionāri. Nu, tas būs jāizvēlās droši vien no tās fantastiskās Baronas komandas. Tas būtu vai nu Dimitrijs Aleksandrs vai JP Batista, kas abi divi bija garies spēlētāji. Ar ļoti lielu meistarību, ar ļoti labu individuālu tehniku un arī kā komandas biedri viņi tiešām bija neko slikti nevar teikt. Tā kā, nu, viens vai otrs, nu, es teikšu Aleksandrs. Abi profesionāļi? Augstākajā mērā. Kas jūs visus uz turieni aizveda? Tāpēc, ka tur jau pirms jums jau bija Armans Šķēlbijs, bija Jānis Blums. Bijis, un tad jūsu gaiču, tas, es nezinu, tas ir aģents kādam kopīgs jau tajā laikā, jums bija tur aģenti, vai kā tas notika, nu, konkrēti, tur gaču uzdunīja un gaču bez mazliet, nu, davējies ar Indi brauc kopā. Jā, nē, nu, bija tā, ka man bija pēc tā čempionāta bija piedāvājums jau no Ukrainas,
jau aģents bija tā kā atsūtījis līgumu. Bet man zvanīja Poļu prezidents un Anvila prezidents un vārds pa vārdam. Un viņš saka, nu jā, un Gatis būs, protams, un tā, un es jau biju daudz labas vārdas dzirdējis no Gačs. Nu, es sapratu, ka ir tā ir vieta, kur jaunie spēlētāji tiešām var spērt tādu milzīgu soli attīstībā. Un, nu jā, atteicu Ukraiņiem un braucu uz Anvilu. Un Anvilā tevi sagaida, zināms, daudziem arī Latvijā treneris Andrejs Urleps, kas ir... Sloveņu basketbola speciālists, bet nu, viņš vēl laikam ir, es nezinu, vai viņam polijas pilsonība jau ir, jo viņš jau tur entos gadus bijis. Bet gan Armans Šēls savā grāmatā, gan runājot Gaču un ar Jāni Blumu, cik man sanāca saprināties, tad nu, treniņi esot bijuši smagie pie viņa. Bet tas ir arī devis rezultātu, jo nu, viņš ir iegājis polijas basketbola kanonā, un arī tā sezona jums bija diezgan laba, jo jūs bijāt otrajā vietā palikāt tikai aiz Eurolīgas kluba Trefel, un jūs pat ar viņiem play-offā tur 4-2, nu, citāties kā ar līdzīgiem. Kas viņu atšķīra no citiem treneriem? Un kāda bija viņa basketbola filozofija? Tavuprāt? Treners Urlaps bija, nu, tā tie pirmie iespēdi man bija. Es zināju, kur es braucu. Nostāsts bija dzirdējis, bet es nevarēju iedomāties, ka būs tik traki godīgi sakot. Es aizbraucu vasarā pēc izlases U20, aizbraucu pie viņiem, pievienojos nometnē. Tieši uz sapulces bija pirmo, un treneris Urlaps saka, tā rītdien mēs iesim, rītdien kalns būs, kāpsim kalnā. Nu, es redzu pēc spēlētājas sajām, ka tas ir kaut kas, nu, kaut kas čau tur būs. Nu, labi, nu, beidzās sapulces, tam amerikāniem prasa, nu, bet kas tur ir? Nu, jākāp, jāskrien kalnā, sprinti, vardītis, jālis, nu, kas var būt trakākais? Viņš saka, nē, būs tikai jāuzkāp. Es saku, nu, ko tu jūs? Nu, labi, sākās nu, rīts, ir kaut kādi 6 km jāizskrien līdz tam kalnam, rīta rosmītē. Un tad mēs pieejam tie kalnu, un tad skaties, un viņš ieiet debesīs, nu, tā, ka mākoņos ieiet, un cik augsts, neviens nezinu. Labi. Nu, tā tiešām. Nu, un tas treniņš pirmais bija tāds, ka mēs kāpām kalnā. Nu, kad uzkāpām jau kādas 2 stundas jau bijām kāpuši, tad likās, ka viss jau bija tāds garš klajums. Bet izrādās, tad tur bija jāpiet un tur otra daļa kalnam. Tā kā, nu, un prezidents Urlepam cepur nost. Viņš gāja mums aiz muguras. Pārējā treneri un prezidents brauca ar bugeli un māja mums tur. Nu, jo, Bugels, tas ir vilcēniņš, kaut nē, kāds, kas nu, tas ir? Vai šeit pacēlājs. Nu, tā kā, mēs tā kā slēpošanas trasa gājām. Nu, lūk, un bija, jā, kaut kādas 4 stundas bija kāpšana augšā. Tur mums sagaidīja, nu, jau prezidents ar tēju. Mēs padzērām tēju, un tagad puiši ejiet lejā. Un lejā likās, ka, nu, pat varbūt grūtāk bija, jo tu visu laiku... Nu, tur bija tāds stāvums, ka citur uz dibanu bija jāšļots. Un ceļš sāk sāpēt. Nu, viss tur potītis. Nu, labi, es jauns biju, tam man nesāpēja nekas, bet nu, tad es sapratu, kāpēc tie amerikāņi un viesspēlētāji citi nu, saķēra galvu. Bet, nu jā, un tā bija man tāda iepazīšanās treniņš, tā jau sapratu. Nu, ja tur ir 6 stundas kopā aizņemums, tur pirmais treniņš, tad... 6 stundas? Kā, jā, nu kopā ar visu skriešanu, ar kāpšanu augšā, tēju. Tad jūs vēl nokāpjat lejā un jums vēl basketbols? Nē, mums vēl nu, jātiek līdz mājām, bet es kopā aizņēmu milzīgi daudz stundas. Un tad vakarā jābrauc jā, trenēt? Nē, nu vakarā mēs trenējāmies zālē, bet arī nu, tie piesim, standarta treniņi bija 3,5 stundas vasarā. Tas bija pilnīgi normāli viens treniņš. Un tas arī atšķīra? Jūs no citiem, tas arī tos panākums viņam deva. Jūs tur sezonas laikā lidojāt visiem garām, un tā fizuha vienkārši bija tik ļoti nu, pārāk. Es teiktu tā, jā, ka mēs fiziski bijām nenormāli spēcīgi. Mēs ļoti, ļoti daudz, varbūt tagad tas tāds old schools, bet mēs ļoti daudz visādas aizsardzības stājas trenējāmies. Es domāju, tad es salīdzinoši aizsardzības stājā ātrāk uzstājos nekā tagad uz priekšu, jo nu, mēs bijām tiešām, nu, Gači arī bija viens no labākajiem līgas aizsargiem, jo mēs bijām jauni nepiekāpīgi un, teiksim, tā kā dadas pakaļā visiem un visas dueļas mēs mēģinājām uzvarēt un mums tiešām Urlaps arī, nu, viņš arī izspied no tevis visu maksimumu un viņam galvenais bija aizsardzība.
Tā kā mūsu jauno spēlētāju darbs bija vienkārši neļaut brīvi elpot pretiniekam. Bet nebija tā, ka plīs nost, tur komandas bija paši ar traumām, problēmas? Jā. Vai tagad varbūt atskatoties kaut kas tur līd ārā, varbūt vēlāk arī ir atdaļ tā? Nu, tā grūti pateikt, bet nu, tie pieredzējušie džekpiesi, tur bija Serbs un viņš saka, ka tu zini, ja, ka viena sezona pie Urlepa, tas ir tā kā trīs sezonas apmēram kaut kur citur pie mierīgā trenera. Bet nu, droši vien, ka es to tā tik taisni to neņemu, jo nu, es pats jutos labi. Skaidrs, ka nāca tas pavasara pirms play-offu laiks, tad nāca tāds tā kā fizisks besis un fiziska bedra, bet nu, tad atkal bija kaut kas jauns priekš manis, jo nu, tad treneris sasēdināja ar jau pieminēto fizioterapeitu, un daktars sasēdināja mūsu viesus aplītī, atnāca medmāsiņu un visiem sāka laist sistēmas. Un tā jau mūs gatavoja play-offiem. Sistēmās 100% nebija nekāds dopings, nekas, jo mēs tikām ņemti ļoti bieži uz doping kontroli tajā sezonā. Mēs bijām, es personīgi pats biju kādas reizes četras. Bet jūs tikai ņemti vairāk nekā citi? Nu, tā kā jūs komandu nē, tieši? Es domāju, es domāju, ka tas vienkārši bija Polijas basketbola federācijas uzdevums un kontrolēt, lai nav kaut kādas aizliegtās vielas, bet nu, tāpēc es tagad atskatoties saku, ka nu, 100%, ka tur viss bija kārtībā un ka mums deva kaut kādu vitamīnu būstu, cukuru droši vien, nu, sāļus, visādas minerāļus, viss kaut ko tādu. Tā kā, nu. Bet jā, es domāju, ka tas ļoti palīdzēja un uz play-off mēs bijām baigā formā. Pašam laba sezona, nu tāda. Diezgan labi priekš jaunā spēlētājs arī skatījos kaut statistikas rādītājs, tur 7 punktu vidēji spēlē un arī piespēles diezgan daudz bija. Vai bija kāda piedāvājuma turpināt karjeru ārzemēs, vai tas bija loģiski atgriezties atpakaļ Rīgā, mājās? Vispār man bija līgums uz 3 gadi ar Anvilu, un pēc pirmās sezonas, kur mēs labi sevi parādījām, mēs izcīnījām tiesības spēlēt Urlepa kausā. Un Urlaps vasarā jau man teica, ka tu esi jauns, tev nebūs daudz minūtes. Es redzu tevi, tavu karjeras attīstību labāk, ja mēs tevi izīrēsim uz citu Polijas klubu. Nu, godīgi sakot, es nekur citur bez Anvila tajā brīdī negribēju spēlēt, un man bija piedāvājums no jaunā izveidotā tā Rīga 05 saucās pirms ASK, jā, pirms sākuma. Tur bija Raimonds Miglinieks kā galvenais treners, kas arī izgājis Urlepa skolu un es zināju, nu, ka viņš man bija visu laiku bijis tāds elks, skatījos viņa spēles, viņa piespēles un teiksim, nu, baudu acīm bija viņa spēle un jā, un es beigās vienojāmies ar Anvilu. Ka es laužu līgumu un atgriežos Rīgā. Tad tu nospēli, bet tu diezgan ātri arī pievienojies Baronam. Nu, pēc, ne, caur Gulbeni uz Baronu. Nē, un vēl, es vēl Polijā biju, vēl citā klubā. Es Baronā biju no Polfarma Gdaņskas atbraucis. Tas bija kaut kādais janvārī piedalī. Tas bija vēl, tu esi izlaidis kaut kādu manas posmiņu. Tad arī mani blackouts bija šī, jā. Bet tā pirmā ciemošanos Baronā, kāpēc gribēju par Baronu parunāt, tāpēc, ka zīmīgi, nu, ka VF Rīga podcasts, parunāsim par to slaveno sēriju VF Barons 2009-2010. Gada sēriju, bet pirms tam tu biji 2 gadus iepriekš Baronā, un tā varētu būt, ka bija viena no visu laiku spēcīgākajiem Latvijas basketbola klubiem. Jūs vinējāt FIBA Eurokausu, un Latvijā visu vinējāt. Kā tu pats atspinēsi šo zelta laiku Latvijas klubu basketbolā? Ok, tā Barona sezona vēl tā, bet tad tu pārēji uz Valmieru nākamajā gadā. Un tad sākās tikai tā krīze pirmā. Bet kā tu atspinēsi tos zelta laikus klubu basītī? Jā, es tieši biju, kā jūs minēju, es pēc Gulbenas sezonas, pēc, nu, teiksim tā, Gulbena jāpasakās Gulbenai, jo viņa man iedeva, tieksim, tādu otro dzīvību, jo
atgriežoties no Anvila uz Rīgu 05, ja sākumā bija viss labi pie Raimonda Miglinieka, tad tur atnāca Butauts, tad tur Butautam vēl bija daži gudri padomdevēji. Beigās es jaunajā ASK izveidojumā, mēs ļoti maz spēlējām jaunie, un ja nemaldos, trīs džeki vai četri džeki beidza karjeru nostīt jaunie. Jā. Es biju uz tāds uz jautājumu zīmes, jo es arī jutos tāds nevajadzīgs, teiksim, jā. Un tāpēc paldies, laikam jāsaka Viesturam Ozolam, kas man uzvanīja, kas savukārt bija čoms ar jau Nelaiķi Gulbenis, teiksim, basketbola šefu Čakaru Egīlu, un piedāvāja man spēlēt Gulbenē. Un tādējādi es daudz nedomādams aizbraucu, guvu beidzot prieku no basīšu, dabūju super sezonu. Un aizbraucu uz Poliju. Un tad jau no Polijas, kā leģionāri man atskaitīja, vienojāmies par līgumu laušanu, kas ir normāli profesionālā sportā. Un es atgriezos, jā, man Emīls Toms zvanīja, jo piedāvāja tajā Barons komandā piedalīties. Un, nu jā, ieraugot sastāvu un ieraugot mērķis, un kuru spēlēt, tur daudz es nedomāju, piekritu. Sastāvs tiešām bija ļoti jaudīgs, ļoti spēcīgi ārzemnieki, ļoti spēcīgi vietējie spēlētāji, super sabalansēts un skaidrs, ka varbūt nedomājām, ka uzvarēsim to FIBA Euro kausu, ja, bet tā sezona aizgāja tiešām kā pa diedziņu un ne tikai FIBA kausu, bet uzvarēt ASK pilnā arēnā, tas bija tiešām bauda. Bet tu tev sanāca izjustos ziedu laiks Latvijas klubu basketbolā. Pilnās zāles un citas algas, citi maksāja, bet arī, organizatoriski varēja just to atšķirību. Viss bija nodrošināts, viss, kur ejat, visu dabūt, visas sāles vannas Rīgā varbūt tās arī bija. Es teiktu, ka no tādas organizācijas viedokļa tur nekas tāds diži savādāks nebija, nekas pārāks. Varbūt spēlētāji, kas spēlēja, teiksim, pirmās vijoles, varbūt viņiem bija kaut kādas priekšrocības, bet skaidrs par kaut kādām tādām sadzīviskām lietām nebija problēmas, vai tur ekipējiem lietām nebija problēmas, bet es izbaudīju tiešām to skatītāju 1000 izbaudīju, bet gribējās uzspēlēt. Gribējās tieši tā, gribējās pašam vairāk piedalīties, ja, un es teiktu tā, ka Vefiņu vinnēt 7. Spēlē pēc 2 gadiem man bija daudz lielāka bauda nekā ASK vinnēt 2 gadus atpakaļ. Parunāsim par to sēriju arī, jo tu pēc tam dodies uz Valmieru, un pēc tam tu atgriezies atpakaļ Baronā pēc sezonas Valmierā. Cik liela atšķirība bija tām abām komandām? Barons. Zelta laika Barons un pēc zelta laika Barons. Bija, protams, tur jau visiem skaidrs, ne tikai finansiāli bija atšķirība, bet arī kluba iespēja atšķirība bija milzīga un spēlētāja kapacitāte bija cita, ja, un bet tu biji ņemts kā līderis? Jā, es jau tajā pēc Valmieras sezonas man bija pie trenera Bagatska, mums bija arī, teiksim, ļoti laba sezona. Un Baronam atkal mazliet laikam finansiāli daļa finansēm viņi uztaisīja, teiksim, taisīja vājāk klubu. Mums tas pamats sastāvs bija pietiekami zolīts. Mums bija arī labi ārzemnieki un pieredzējušie Helmanis un Vītols un Timmermanis. Tā kā, es domāju, ka pieklājīga komanda. Ja, ja mēs Vefiņu vinnējam, kā jau saku, Vefiņu vienmēr patīkam vinnēt. Tas tik reti sanāk. Ka... Bet sezonas sākumā kādas mums bija ekspektācijas? Vai tu atceries? Skaidrs, ka mēs jau nezinājām, kādā sastāvā būs ASK, jo ASK tajā laikā arī sākās finansiālās problēmas. Man šķiet, ka ASK jau tajā sezonā vai sezonas sākumā varbūt, izbeidzās? Varbūt tā. Bet katrā ziņā mēs nezinājām, kāda būs. Tas pats Ventspils. Ja? Cik stiprs vai cik vājuši būs, nebūs. Jo tad bija tiešām tāds liels jautājums uz visām komandām, kas būs. Kā būs ar finansēm, jo tā krīze bija darījusi savu. Skaidrs, ka pa čempionu titulu varbūt kāds mēs sapņojām, bet skaļi nerunājām, bet
ejot no spēles spēli, nākot tuvāk jau play-offiem, mums tās ekspektācijas, teikšu tā, tādas arī bija. Jā, jo tajā sezonā kāda atšķirība ir Vefsa Ventspils spēlē samazinātu skaitu spēlēm. Viņi nospēlē divus āpļus, un viss pārējās, ieskaitot Baronu, četrus āpļus. Jo Ventspils ar Vefu, labi, Ventspils ne, bet Vefsa spēlē četros turnīros tajā sezonā tieši. Kas bija LBLs, VTB, Rockup Challenge un BBLs. Apa BBL, labi, BBL, nē. Bet vai tu kā ģenerālmenedžers tagad redzi iespēju, ka varētu atgriezties kādreiz BBLs? Vai arī mums vēl ir jāuzvēja bišķīt muskuļi Latvijas Igaunijas basketbolam? Nē, es domāju, ka mēs, latvieši, tieši no atrašanās vietas, mēs visi būtu par atkal apvienoto Igaunijas Lietuvas Latvijas čempionātu, to saucamā BBL, jo piemēram, Rīgai vispār vai Ogrē mēs esam tieši centrā, mums uz visām pusēm pa lielām vienādi. Jautājums, protams, ir tas, vai lietuviešiem ir vajadzīgas šīs spēles, jo viņiem ir daudz komandas un paši viņi spēlē četrus apļus, un viņi knapi var līdz Jāņiem izspēlēt. Jā, jā viņiem tur ievalkās jā, ir tiktās. Un līdz ar to jautājums lielākais viņiem, un plus ir Lietuvai braukt uz Igaunijas, jā, piesim uz Rakveri, tas ir milzīgs ceļa gabals, tas aizņem laiku, tas ir papildus izmaksas, un tas ir, nekā, ja varētu lidot, tad viss būtu par, bet, pa sauzemi, tad tiešām jāspēlē varbūt mazāk apļi savā vietējā līgā, un tad, jo, tas prasa laiku. Labi, atgriežoties pie VF un Barona šīs finālsērijas, tad pēdējā regulārajā sezonas spēlē jums bija tieši mača VF-iņa. Un tur arī izšķīrās, kā kura vieta jūs sāksiet play-off. Jūs uzvarējāt, un jums arī daļ tā jūs bijāt nopelnījuši Valmieru pusfinālā. Jūs ar Valmieru diezgan viegli tiekat galā 3-0, VF-am atkal pretī Ventspils. Tur tāds mazais fināls, jo tur 5 spēļu sērija, un VF viņš vinē 3-2. Labāk ir sagatavoties finālam, tavuprāt, vai ir arī forši, ka tevi spēļu ritms tomēr kaut kāds? Un ka tu ietie finālu sērijā ar ritmu, tavuprāt? Jā, es starp citu spēli labi atceros. Man liekas, ka tas bija kaut 3. aprīlī spēle. Mēs Olimpiskajā sporta centrā tiešām bijām ļoti nokoncentrējušies un gājām, teiksim tā, jau ar domu par finālu. Neslēpsim, jo Valmiera vai Ventspils, tas ir divas dažādas, tajā gadā bija divas dažādas lietas. Un, jā, pie veiksmīgas spēles mēs vinējām un teiksim tā, nodrošinājām tevis minēt to Valmieru pretī. Runājot par šo, es domāju, ka manuprāt, ir labāk spēlēt nekā trenēties un gaidīt. Un, skaidrs, ka vienīgais, kas tev, jo kā spēlētājiem, vismaz man personīgi, vienmēr patīc labāk spēlēt nekā trenēties. Un vienīgais, kas no manas puses, ko es varu vēl piebilst, ir, ka var traumas dabūt. Ja? Tad jo vairāk spēles, jo vairāk lielāks iespējas kādam notraumēties. Jā, nogurums, notraumēties. Tā kā, tas vienīgi, bet tā piesi no spēļas, no sagatavošanās, domāju, ka tās spēles ir ļoti labas. Es lasu internetā kaut kādu rakstu, neatsaukšos tagad, bet tu man var palabot, ja es kaut ko nepareizi saku, tad iet finālsērijā Baronam esot bijuši galvenie divi plusi pret VF-u, tā esot bijis pieredze. Tas, ka ir komandā tāda vīra, kā tu pieminē, kuri jau ir uzvarējuši kaut ko, kā Helmans, Timmermans, Egars, Vītols. Un otrs pluss bijis tās sērijas MVP, kā beigās izrādījās jamaikiešu spēlētājs Efedžuku. Un VF-am no otras puses viņi bija jaunāki un garāks it kā soliņš. Tavuprāt, kā izpaudās tā pieredzējušo spēlētāju liederība jūsu? Uvis Helmans, Ivars Timmermans, Egars Vītols. Vai tiešām tie bija tie divi plusi, ko es pieminēju, kas palīdzēja tajā sērijā izcīnīt uzvaru? Grūti pateikt. Skaidrs, ka VF-am arī bija daudz, ne tikai, arī Sandis Valters bija. Sandis Valters, Gacijahovičs, Alex Renfro, Šeļakovs, Neļūbovs. Makalaks, jā. Jā, Aleksejos, kas tur vēl bija. Bet Gailīts, man liekas. Gailīts bija, jā. Nevar jau teikt, ka viņiem arī bija pilnīgi jauni gurķi, bet
Grūti pateikt. Nu, es domāju, ka tas pieredzējošo spēlētāju pirks noteikti palīdzē. Jo, nu, ir tie, kas ir bijuši jau tajā, teiksim, tajās čībās iekāpuši, viņi jau zina, ja, tās sajūtas. Viņi zina, kā uzvarēt spēles sevišķi. Nu, tāda augsta līmeņa, tā kā Aigars Vitols un Uvs Helmans, kas spēlējuši iepriekš ļoti augstā līmenī. Un skaidrs, ka viņi palīdzē. Tur nav divu domu. Vai? Bet vai tas bija izšķirošais? Nu, grūti tā pateikt. Nu, Efe Džuku noteikti arī bija. Tieši kā tu pieminēji, nu, viņš uztaisīja sev tādu pagriezienu punktu, es domāju, karjerā. Tieši Barons komandā. Jo tās vēl bijusi tāda palēma sērija ar nepārāk lielu ažiotāžu. Bet septītā spēle Daugavas sportnamā bija nu, pārpildīta. Nu, tur cilvēki karājās vienkārši no balkoniem lejā. Jo vispār septiņas spēles finālsērijai tikai bijušas sešas reizes no pēdējos 30 gados Latvijas basketbola līgā. Un tas bija 95. Gadā, kad Brocēna bonusu spēlēja, 2000. Ventspils, kad Brocēniem spēlēja, un tad trīs gadus pēc kārtas 2009. Ventspils pret Baronu, 10. Vefs ar Baronu un 11. Vefs ar Ventspilu. Un tad vēl 16. Gadā Valmiera ar Vefu, kad spēlēja. Kādas ir tev atmiņas no šīs septītās spēles? Jā, tur arī tur ir savs stāsts par septīto spēli, jo es, ja nemaldos, ceturtajā spēlē pazguvu savainojumu. Jā, es... un, ja nemaldos, Mārdīšs Skirmans arī bija ar nelielu savainojumu un daudz gaidīja, ka septītajā spēlē tad jūs arī abi spēlēsiet. Jā, bija tā, ka piekto, sesto spēli mēs laikam izlaidām. Nu, es noteikti. Un septītajā spēlē ģērtuvē mums bija uztaisīts tā kā, nezinu, daktera operācijas galds. Kur mums gaidīja dakters, bija sprits, bija jodi, kas tur vēl bija salikts. Un tad mēs pēc kārtas tur gājām, jā, tad uztaisīja tā, ka man to kāju... Kas tā bija pa savainojumu? Man bija pēdas kapsulas, kaut kāds tur savainojums. Un, nu, grūti bija staigāt, bet no dienas uz dienu palika labāk, bet nu, skriet un lekt no tās kājas, tur es nevarēju nekādīgi. Un tad, pateicoties dakteriem, viņi man uztaisīja, atsāpināja to kāju tik traku, ka es viņu nejūtu vispār. Un viņi brīdināja, tas ir uz kādām 2-2,5 stundām. Ja spēles laikā sāks jūs, tad varbūt atkal kaut ko mēs ātri iejauksimies, ja nē, tad tam maut. Un tajā adrenalīnā viss, nu, skaidrs bija jocīgi skriet, jo tev tā kā, teiksim, tā ceturdaļa no pēdas nebija, es nejūtu vispār. Bet, nu, tad, kad noskanēja fināls vilpa, nu, tad tas prieks bija milzīgs, bet tad jau drīz sāka atiet tās zāles, un tad gan sākās. Nu, tad sākās tiešām liela klibošana, un tad, nezinu, es domāju, kādu mēnesi man vēl sāpēja tā kā pēc sezonas. Man tajā vakarā jau tas viss prieks, un tur šampanietis gan jau arī bija šī atremdēja. Zini kā, lai cik tas dīvaini skanētu, ne šampanietis, ne cits vīns nepalīdzēja, un tā kāja tiešām nenormāli sāpēja. Man balīti beidzās diezgan ātri, brauc vienkārši dzert pretsāpu tablets un gulēt. Bet kas tavuprāt pašās dienas beigās bija izšķirošais tajā septītās spēles uzvarē? Raksturs? Noteikti liels paldies arī Barons Ultra. Nevar aizmirst, jo fani, jā, kuri mūs vienmēr atbalstīja un dzina uz priekšu. Noteikti tā visa organizācija Barons kopā, jo nu, tiešām gan prezidents, gan menedžers, gan Linda, kas ir jurista, viņa ļoti vienmēr dzīvoja līdzi un bija iekšā tajā basketbolā. Nu, no, teiksim tā, nu, uzvars, nu, tevis minētie droši vien tas arī bija. Nu, bija pieredze, plus veiksmīgs leģionāru pirkums un trenerštābs. Nu, trenerštābs arī, es domāju, ka mēs pietiekam labi apstādinājām VF līderus sevišķi finālā. Mums bija sava taktika gan pret Renfro, gan pret Walteru, gan nu, pret visiem spēlētājiem bija sava aizsardzības taktika. Tā kā, nu, domāju, ka tas tāds viss tāds nevar nevienu īpaši izcelt. Tas ir tāds super katras daļas nopelns. Pēdējais jautājums no komandas. Jautājums ir tāds. Ko jūs ar Gati Jahoviču Vloslovakā esat darījuši uz viņa balkonu?
Vecs jautājums, droši vien jautājumiem jau iestājies noilgums, tā kā, nu. Bet, nu kā, pēc sezonas, kā jau viss izgājām, iedzērām pa vīnu glāzē un droši vien ūdens pīpu uzpīpējām. Es jau piedodos, pēc labas sezonas jau. Tieši tā, pēc sezonas piedodos. Var atpūsties. Tu pats esi bijis stabila Latvijas basketbola vērtība lielāko savas karjeras daļu. Tu esi aizdījis ļoti daudz sezonas šeit. Nu, es to saku tādā veidā, ka tu esi bijis ļoti profesionāls un mērtiecīgs basketbolists, kurš ir aizdījis vairāk sezonas LBL ceļot Latvijas basketbola līgas līmeni kā tādu, manuprāt. Un tāds spēlētāji kā tu, manuprāt, šobrīd ir nedaudz iztrūkstoša vērtība tieši Latvijas basketbolam. Un mans jautājums ir tāds, kur tu smēlies motivāciju savā karjeras laikā, jo nu, būsim godīgi Latvijas basketbolā, nu, nav baigā medusmājas. Nu, tu nedzīvo lielā villā, nu, tu nepelni miljonus. Bet kur tu smēlies to motivāciju savā karjeras laikā? Un varbūt tās, ko tu varētu teikt kādam jaunietim, kas skatās šo podcastu, kāpēc ir vērts spēlēt basketbolu tieši Latvijā? Nu, es noteikti tik ilgi spēlēju, jo es tiešām izbaudīju spēli. Es gāju, varbūt uz treniņiem es negāju ar tādu prieku, kā es gāju uz spēlēm. Es tiešām guvu labas emocijas. Man skatītāji atbalstīsim. Ja? Nu, man tiešām vēl tagad, atceroties dažas spēles, var skudriņas, ja? Skrien pa ķermeni, jo, nu, jo dēļ tām emocijām mēs spēlējām. Un, viens bija ļoti, ļoti smags punkts, bija Covid laiks, kad nebija skatītāji. To es jau esmu jau iepriekš minējis, ka, nu, ja vēl būtu, nezinu, gads, divi jāspēlē bez skatītājiem, tad es droši vien karjeru būtu beidzis jau daudz ātrāk. Un, jā, nu, baudīju spēli, centos būt profesionāls, cik var. Nu, patika, man tiešām patika dot piespēles, man patika darīt savus komandas biedrus labākus un baudīt to spēli. Un, jā, nu, kā jau tu minēji, nekāda medus maize, tas Latvijas basketbols nav, bet arī nevajag pārāk noniecināt, jo ir arī nu, citas vietas, kur nemaz pat nav Latvijas līmenis, ne tikai finansēs, bet arī gan līmenī, gan sporta zāļu, infrastruktūras, no tā skatpunkta skatoties. Tā kā, nu, bet jauniem spēlētājiem noteikti ir jāizvērtē kopā ar droši vien vecākiem, ar saviem treneriem. Varbūt kādreiz mazliet mazāk aģenti jāklausa un jāsaprot, kāds ir mērķis, uz kurien ko grib sasniegt. Skaidrs, ka vienmēr jāatcerās, ka mācības tomēr ir primārās. Un jāapsver visi plusi un mīnus un jāsaprot, vai tiešām ārzemēs, kur tu būsi viens no ļoti daudziem, vai tev ir vērts braukt. Jo Latvijā tajā mūsdienās domāju, ka treneri strādā labi. Pieejams ir ļoti daudz visādas gan treniņu metodikas, gan treniņa zāles, inventārs un tā tālāk. Tā kā, nu, galā jābūt ļoti lielam gribas spēkam, jo blakus faktori un visādi apstākļi jauniešiem ir daudz, kas vilina un mēģina tās domas varbūt novērst no basketbola, bet nu, jā, nu, pašam jāgrib un te jau to attīstīsies, es teiktu vienalga, kur vai tā būtu Latvija vai tā būtu Spānija. Nu, paldies, liels tev, Rinaldi, es nenovēlēšu sasniegt visus mērķus šo sezonu basketbola kluba Mogri, bet noteikti novēlēšu tikšanos finālā, Latvijas basketbola līgas finālā ar VF-u, jo, starp citu, vienreiz jau VF-s un Mogri bija finālā, bet tā bija tā Covid sezona, kur tika pārtraukta līdz ar to, nu, novēlēšu šogad. Tad, jā, mums ir nenokārtot rēķini. Tieši tā, mums nenokārtot rēķini, tāpēc... Šo pavasaru cerams nokārtosim. Paldies tev par sarunu. Paldies, ka uzaicināji.